Pirmā lieta, kas jāpaveic tuvojoties ziemas sezonai, ir saulaicīgi auto aprīkot ar ziemas riepām. Tad, kad vidējā tāda gaisa temperatūra noslīd ap plus 6, plus 7 grādiem, tad jau vasaras riepām šī te efektivitāte strauji krīt. Pārliecinieties par automašīnas ziemas riepu protektoru dziļumu. Tam ir jābūt vairāk par 4 mm. Nevis 4 mm, kā to nosaka noteikumi. Ja jums būs 4 mm tagad rudenī, tad noteikti, ka ziemas vidū, ja jūs apsādinās uz ceļa un veiks mērījumu, noteikti vairs nebūs 4 mm, būs mazāk un jūs tiksiet sodīti. Arī gaismām jābūt darba kārtībā un pareizi noregulētām visu gadu, bet jo īpaši svarīgi tas ir ziemas sezonas laikā. Ieteicams arī nomainīt logu tīrāmās slotiņas. Noteikti, ka labāk ir liet jau neaizsaustos šķidrumu tagad iekšā, lai nebūtu jālej ārā vasaras šķidrums. Šādā veidā jau lēnāk garā atšķaidot savu vasaras šķidrumu, kas jūs atrodas jūsu automašīnas logu mazgāšanas sistēmā. Tāpat laicīgi jāpadomā par to, vai akumulators gaidāmo ziemu izvilks. Ja jūs jūtat, ka šis akumulators varētu jūs jau pievilt, labāk laicīgi nomainiet to un tas pasargās jūs no stresa. Augstiem gada periodam jābūt gataviem arī elektroauto īpašniekiem. Laika apstākļu ietekmē nobraucamais attālums rudenī un ziemā var samazināties par 20% līdz 30%. Morāli jāsagatavojas, ka laika apstākļi ir citi, attiecīgi riepas arī citas, ka tev patēriņš ir lielāks. Un, ja tur kāds sūdzās, ka es nevaru vairs tik tālu nobraukt, tad tas ir jāsaprot, ka tā ir pamatot iemesls, kāpēc tā ir. Viens tas ir tas, ka ir lielāka gaisa pretstība, jo ziemā gaisa blīvums ir lielāks, attiecīgi patēriņš ir lielāks. Arī iekšzemes mašīnā mēs to pašu redzam, ja bija iepriekš 8 litri, tad tagad pēkšņi 10 litri. Otrs faktors, kas ir elektroauto izteiktāk nekā iekšzemes mašīnām, ir tas, ka tāpēc, ka motors nerada to lieko siltumu, ko novadīt salonam, tad tiek patērēts papildus enerģija priekš salona sildīšanas. Ja viss tiek plānots gudri, tad tiem, kur auto pieslēguši pie uzlādes ierīces, ir iespējams uz siltuma rēķina nezaudēt nepieciešamos kilometrus. Ja tu esi piespraudies jau mājās pie rozetes vai arī publiskajā uzlādes stacijā, tu esi piespraudies pie uzlādes kādas, vienkārši palaist attālināt to salonu apsildi, tad to enerģiju, kas nepieciešama priekš salonu apsildes, ņems no tīkla. Eksperti arī aicina nevien auto tehniski sagatavot ziemas sezonai, bet arī sagatavot arī paši sevi, mainot uzvedību uz ceļa. Palieliniet braukšanas distanci starp mašīnām. Nebrauciet vairs tik tuvu, kā tas ir vasarā. Rudenī un ziemā no mājām būtu vērts iziet 10 minūtes ātrāk, jo pastāv liela iespēja, ka transporta līdzeklis būs jāsagatavo ceļam no stikliem nokusot ledus kārtiņu. Ja šis laiks ir ieplānots, tad nebūs riskējot ar savu un citu drošību, zaudētās minūtes jāmēģina atgūt ceļā. Ulds Birziņš, Denis Benka, Latvijas televīzija.